Labdien! Kā jau otrdienās ierasts, šodien mūsu uzmanības centrā ir kāju vēnu veselība. Apsveic ar jaunas klīnikas izveidošanu. Jā, paldies! Tas tiešām ir liels notikums, un uz to esmu gājis un centies realizēt jau 20 gadu, kopš darbojos medicīnā, un tiešām es ceru, tas man ir izdevies, jo viss tas, ko esmu redzējis ne tikai Latvijā, bet ļoti daudz arī ārpus Latvijas, mēs esam centušies sakoncentrēt šajā klīnikā ne tikai tehnoloģijas, bet arī vidi, kas ir atbilstoša mūsu pacientiem, lai viņi justos labi, lai mēs arī paši ārstējot justos labi. Un mēs esam ļoti priecīgi, ka mums ir izdevies arī šo klīniku radīt un ļoti labā vietā, manā skatījumā, Meža parkā, netālu no zooloģiskā dārza. Tā kā es ceru, arī nevienam Latvijā nebūs grūti viņu atrast, jo katrs zina, kur ir zooloģiskais dārzs, jo vismaz reizi mūžā arī būs tur, vismaz reizi. Ja. Kā jūs nonācāt pie tādas domas, ka vajadzētu vēl vienu jaunu? Tā doma jau ir vienkārša, jo mēs šobrīd operējam vairāk kā 1000 pacientus gadā. Un, protams, ka tajā brīdī mums ir grūti nodrošināt tādu kvalitatīvu pacientu aprūpi tikai šajos vēju centros, kas ir 2 Rīgā, un arī tajās konsultāciju vietās, kur mēs veicam pa visu Latviju, konsultējot pacientus. Un, protams, ka mums bija vajadzīga sava operācijas zāle, un šobrīd tādas ir 2 tapušas, kur mēs ļoti kvalitatīvi un mūsdienīgi varam šos pacientus arī ārstēt. Tātad visas šīs vēju operācijas un nākotnē plānā, kā jūs jau minējāt, ir arī proktoloģiskas operācijas, būs arī nākošajā līnijā man ir doma attīstīt arī ķirurģiskas operācijas, jo no pirmsākumiem es biju ķirurgs, ja, un tātad man ir doma arī veikt dažādas, teiksim, tādas elektīvas operācijas, arī ķirurģiskas tur, kā arī mums ir 7 konsultāciju kabineti. Mums būs daudz vienkāršāk tīri no plānošanas viedokļa, no pacienta servisa viedokļa, nodrošināt kvalitatīvu pacientu diagnostiku un ārstēšanu šajā mūsu klīnikā, kas nebija varbūt tik ļoti vēl iespējams iepriekš. Tātad darbs jūsu iepriekšējās klīnikās ir radījis to domu, kas ir vajadzīga tagad jaunajā, vai ne? Tas viss ir noticis pateicoties mūsu pacientiem, tam, ka viņi novērtējuši to, ko mēs darām, ka mēs to darām kvalitatīvi, mēs darām atbildīgi. Mūsu visi ārsti un māsiņas strādā ieliekot sirdi un dvēseli iekšā tajā darbā, ko mēs darām. Protams, tas dod arī ļoti lielu pacientu plūsmu mums, kur mums ir nepieciešams arī šajā gadījumā vairāk telpu, lai varētu nodrošināt kvalitatīvu mūsu pacientu aprūpi. Tātad jauna klīnika, tas nozīmē ne tikai jaunu atrašanās vietu, bet arī kādas jaunas iespējas? Jā, protams. Tātad pirmkārt saglabāsies mūsu pamatvirziens, tā ir vēju ārstēšana, un tātad pacientiem tas būs vēl pieejamāk. Un pirmajā mēnesī, kas ir būtiski, mēs esam arī nodrošinājuši īpašu cenu, iepazīšanās cenu, tādu vēju pavasara ietvaros. Visi tie, kas varbūt kādu laiku ir atlikuši vēju operācijas, šeit es aicinātu tomēr to padomāt par to, tāda jauna klīnika, un šī ir īpašs mums piedāvājums, tieši maija mēnesim ir tātad vēju operācija vienai kājai, tie 399 lati. Tāda cena nav bijusi beidzamos 2 gadus. Tātad šajā gadījumā mēs gribam tomēr, lai visiem ir iespēja atnākt pie mums, paskatīties un arī veikt šo vēju operāciju. Šī jaunā klīnikā, šīs jaunās iespējas. Un otrs virziens ir šī lāzera medicīnas klīnika, kura nodarbosies vairāk ar estētikas un proktoloģijas jautājumiem. Tad tur ir šobrīd 2 tādi virzieni. Tātad viens ir proktoloģija, ko vadīs docents Aigars Martinsons ar savu komandu. Viņš nodarbosies tieši ar proktoloģisko pacientu diagnostiku un ārstēšanu, tad viss, kas saistās ar taisnās zarnas saslimšanām, un, protams, arī estētikas virziens, kur mums ir jau šobrīd, ko mēs esam jau sākuši, kas nodarbosies ar epilāciju un sejas un ādas novecošanās problēmām. Jūs jau pieminējāt ārsti un māsiņas, tātad būs arī vajadzīgs jauns personāls. Kā jūs to atlasāt? Tas ir sarežģīts jautājums, jo, protams, kad tās prasības man ir salīdzinoši augstas, man ir nepieciešams, lai šie cilvēki, protams, būtu tādi, kas ir spējīgi patstāvīgi darboties, lai viņi būtu ieinteresēti visu laiku mācīties, tālāk attīstīties, daudz strādāt, lai mums nebūtu jākontrolē tas, ko viņi dara. Un, protams, kad es cenšos izvēlēties tos labākos un ja esmu izvēlējies, tad es cenšos darīt visu, lai viņam arī nodrošinātu tālāku longitudinālu apmācību un attīstību. Es domāju, ka tagad mums ir lieliski iespēja visiem kopā ielūkoties jaunajā klīnikā.
problēma it kā jau bija man gadiem, jau gandrīz vai 10 gadus, un es tā lēnām gatavojos, pie doktoriem jau braucu, un teica, nu, kaut kas ir kā jādara, bet teica, nu, kamēr vēl varat izturēt, tikmēr neko nedara. Bet nu šodien līdz doktoris teica, būtu ātrāk atnākuši, būtu daudz labāk. Sajūta ir lieliska, gribas smaidīt, tā kā es jau biju pati jau drusīt painteresējusies, paskatījusies video internetā, tad it kā biju gatava, nu, biju gatava, vairāk es tur fantazēju, ko viņš tur darīja, tagad viņš man tur valk ārā, bet nu kā... Bet jūs to nevarēja? Nē, nu, pilnīgi sāpju nekādu un...